Re, viss ēters ir te! Pēc pāris dienām, svētdienā, būs pirmā advente, un tajā aizsāksies arī koncertu cikls Ziemas svētdienas mazajā ģildē, kur ik svētdienu līdz Ziemassvētkiem klausītājiem tiks piedāvāta ļoti daudzveidīga programma. Jā, un jāteic jau šo svētdienu uz muzikālu Stīgā stīto pasaku. Aicinās divi ģitāristi, Gints Smukais un Rihards Lībiedz, bet šorīt viņi ir pie mums. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Tāda līmeņa ģitāristu duet. Man vienmēr ir interesanti, kuru pjāķē un kurš kuru uzrunā un kāpēc šādā veidā izveidojās. Kā jūs nonācāt vispār līdz šai sadarbībai Stīgā stītā pasakā? Oj, tas jau laikam principā notika jau pirms 8 gadiem. Laikam. Mēs satikāmies uz ielas, Gints baigi smuki spēlēja, sapratu, ka es tā nevaru mierā nosēdēt, ka vajag kopā uzspēlēt. Tā no tā. Jā, tā mums abiem tā vienmēr tādā dinamikā. Tad viens vienu, otrs otru. Un, šoreiz gan laikam vainnieks būs vairāk Gints, jā. Attiecībā uz ziemas pasaku šajā gadījumā. Tieši tā. Vai pašam tas, nezinu, ziemas periods ir garīgi tuvs vai kas mudināja šādu Stīgā stīto pasaku radīt tieši ar tādu Ziemassvētku, es pieļauju Ziemassvētku noskaņu, lai gan tur ļoti daudzveidīgas tādas dziesmas arī par to. Ziniet, tāpēc arī saucās koncertu programma Stīgā stītā pasaka, jo redzēt, mēs spēlējam instrumentālu mūziku un tās pasakas būs jau, nu, tātad starp notīm, starp stīgām, ko mēs spēlēsim un negluži visi skaņdarbi būs kā reiz ar Ziemassvētku noskaņu, bet nu, tur mēs atskaņosim mūziku, kas kā reiz iejās šajā periodā ļoti forši, manuprāt. Reiz arī sasildīs, cerams. Tieši tā. Bet kāds jums pašiem ir noskaņojums? Tu līdz pirmā adventa, nu, līdz Ziemassvētkiem vairs nav tālu? Ļoti ātri. Laiks skrien, jā. Laiks skrien, tā ka. Varbūt iezīmējam tos pasakas šķautnes, jo es saprotu, tā ir ļoti daudzveidīga pasaka. Tur viss sākot no Āfrikas, tuviem austrumiem, latviešu tautas muzikas, džezs, blues, jūsu pašu oriģinālais. Nu, uz ko vairāk? Vai tur tas ir? Nu, varat iedomāties, ka tur tāds ir kāds galvenais varonis, kurš apceļo visu pasauli. Tad arī uz Āfriku aizceļo, uz tuviem austrumiem, uz Latviju. Nu tā, un tas mūzikā atspoguļosies kā reiz arī. Tāds rūķis, kā filmā Mēlīgas fotografējās. Sprīdīts ar sprīdīts. Jā. Nu ko, bet neliela tāda pasakas noskaņa, esat solījuši uzbart arī mūsu skatītājiem šorīt. Lecīs, ko mēs spēlējam šodien? Es izpildīsim Antonio Forcione skaņdarbu Tar, kas mums abiem ir ļoti mīļš. Tā noteikti ir tāda tuvo austrumu ritmu pasaka. Jā, tā būs tāda dziesma un tad šo svētdienu 27. Jā. novembrī. Arī viena no komponentēm būs arī šī. Viena no komponentēm kā reiz būs šis skaņdarbs, jā. Precīzi mēs atskaņosim skaņdarbs, kas mums abiem ļoti patīk, mēs arī savus skaņdarbus atskaņosim. Nu tā būs ļoti kolorīta programma, tā kā. Lūdzu.